Savukārt Rīgas biržā bez zināmas svešuma, bet tomēr radniecības neiztika, jo šodien tur tika atklāta divu mākslinieku izstāde vienā telpā – latvietis Rudolfs Pērle un viņa iedvesmotājs lietuviešu dižgars Mikolais Konstantīns Čurļonis. Abi divi ir simbolisti un ar abu divu mākslu mēs varēsim iepazīties tagad kādu brīdi Rīgas biržā. Savukārt ar Kaunas Mikolaja Čurļoņa Nacionālā mākslas muzeja direktoru tikās Madara Rudzīte. Mikolajus Konstantins Čurļonis ir lietuviešu kultūras dižgars, gleznotājs, komponists, rakstnieks. Dzimis ērģelnieku ģimenē tikai 35 gadus īsajā mūžā viņš paguva sakomponēt vairāk nekā 400 skaņdarbus un radīt aptuveni tikpat daudz gleznas zīmējumus, grafikas. Un tomēr slavu un atzinību mākslinieks guva tikai pēc savas pāragras nāves pneimonijas dēļ. Mūsu muzejā ir tādas dienas, kad atnāk skolas, viņi klausa viņa labi aktieri, vislabākie aktieri. Tos skaita viņu tekst, Čurļoņa tekstus no vēstuļiem, no dienas grāmatām, un pēc tam viņam spēlē mūziku, arī labi muzikanti. Pēc tam viņi iet un skatās originālu. Vienā zālē ar Čurļoņa mākslas darbiem izkārtotas arī latviešu mākslinieka Rudolfa Pērles gleznas un grafikas. Viņu darbi tiek uzskatīti par radniecīgiem, jo Pērle nav baidījies atzīt, ka ietekmējies no Čurļoņa, lai arī abi mākslinieki dzimuši vienā 1875. Gadā. Visticamāk, Pērle Čurļoņa atklāja viņa pēcnāves izstādē Pēterburgā. Viņu tas domas par tā par to likteni, par to dzīvi, tas domas tādas, nu, kā generālas teikt, kad ne ikdienas, kas notiek, taču kas galvenais ir dzīvē. Mikolaja Konstantīna Čurļoņa un Rudolfa Pērles glazna izstāde šovakar atklās Čurļoņa mazmazdēla Roka Zubova un viņa dzīvesbiedrus klavierspēle duetā, šeit pat Rīgas biržas ātrijā. Madara Rudzīte, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.